Re, viss ēters ir te! Nacionālās apvienības Saeimas frakcija un valde ir nolēmusi pieprasīt ministru prezidentam Krišānim Kariņam atbrīvot no amata iekšlietu ministri Mariju Golubevu saistībā ar situāciju 9. un 10. maijā pie pieminekļa Pārdaugavā. Partija paziņojumā uzsver, ja premjers un koalīcijas partneri šajā jautājumā neņems vērā viņu viedokli, partijas valde neredz iespēju turpināt darbu šajā valdībā un lems arī par savu pārējo ministru atsaukšanu. Par šo tēmu šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši politologu Filu Krajevski. Labrīt. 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 Nu, jāteic, ka pamatīgi sašķaubies iekšlietu ministres krēsls. Premjers pirms Nacionālās apvienības prasības par demisiju jau aicināja ministri sniegt skaidrojumu par radušo situāciju uzvaras parkām 9. maijā. Pēc kādiem principiem premjers varētu vadīties savā izvēlē šobrīd? Es domāju, ka premjers vadīsies, nu, kā parasti, pēc politiskās konjunktūras principiem un praktiskās politikas principiem. Tas nozīmē, ka viņš skatīsies uz to, kādā veidā atrisināt valdības stabilitātes un savas varas stabilitātes jautājumus. Un es domāju, ka tas, kas viņam ir svarīgi, ir saturēt kaut kādā veidā to visu konstrukciju vēl kādu laiku kopā, lai tas nepārvērstos par traģēdiju priekš viņu paši, jo tas, protams, arī ietekmēs valdošās partijas reitingus un to, kā viņu uztver vēlētāji. Es domāju, ka šajā gadījumā premjers mēģinās tomēr samierināt to situāciju. Es nebrīnīšos, ka viņš būs gatavs noziedot šo ministru uz tā teikt, stabilitātes altāru. Un tas, ko es nedomāju, ka premjers ir gatavs nonākt vēl šaurākas koalīcijas situācijā, kas varētu būt priekš viņu ļoti sāpīgi. Runājot par iekšlietu ministri, šobrīd ļoti karsts jautājums ir. Nu, tad visa atbildība uz viņas pleciem vai kāds ir jūs redzējums? Nu, nē, es domāju, ka tā atbildība ir pa visu varas vertikālu, sākot no ministra, beidzot no tiem policistiem, ko sola policijas vadība sodīt. Es domāju, ka tā, ministrs jau tur nestāvēja pie tā pieminekļa. Ministrs piedalās plānošanā, pāraudzībā, nu, un tad tur tālāk jāskatās, kas tur kādas lēmumus pieņēma, bet tas, ka tie lēmumi bija tādi, nu, izskatās neadekvāti, nu, to mēs redzējām no rezultātu. No malas varētu šķist, ka tā visa uzmanība bija koncentrēta tieši uz šo vienu datumu, 9. maiju, kad varēja pie pieminekļa nolikt tikai ziedus. Tiešām, nu, tādas redzamas ārkārtīgi lielas provokācijas nebija tajā dienā, bet pēc tam ministre bija devusies 10. un 11. maijā arī uz apstiprinātu komandējumu Spānijā. Nu, cik pareizi šis solis? Nu, tas ir tas plānošanas moments, ka tu ļoti šauri paskaties uz lietu, jo būtībā, nu, viss sākās jau 8. maijā, būtībā jau mēs saprotam, ka tas arī, kas notika 9. tas viss tika jau kurbulēts sociālos medijos, cilvēka, nu, valdība no vienas puses saka, neejiet, a sociālajā medijā, nu, tagad ejiet, tā grupa cilvēku, kam tas ir svarīgi, viņi, tā teikt, viens otru uzkurbulē, un ir skaidrs, tāpat kā tas nenotiek, tā uzkurbulēšana nenotiek vienā mirklī, vienā minūtē, vienā stundā, ja vienā dienā, tāpat arī tas katliņš neatdziest uzreiz, viņš jau arī kādu laiku vēl vārās, un tāpēc bija jābūt tomēr skatījumam kaut kādu ilgāku periodu, kaut kas 3-4 dienas, kā tas tiek risināts. Arī skatoties, nu, vēsturē, kāda bijusi vēsturiskā situācija. Izskan viedoklis, ka, nu, ja 10. maija rītā ziedi ar traktoru nebūtu savākti projām tik demonstratīvi, tad iespējams tas skatliņš arī, kā jūs sakat, nebūtu pārvārījies un pārskrējis pār mani. Ja 84. gadā nebūtu uzbūvēts piemineklis, tad arī tur nebūtu nekā, kur iet un ņemties. Jā, nu, pat labāk izstāsti ir divi varianti. Ja premjers pieprasa ministres demisiju, tad koalīcija paliek ierastā sastāvā, nomaina iespējams tikai ministri. Bet ja demisijas pieprasījums netiek prasīts no premjera puses, tad Nacionāla apvienība pamet valdību. Kurš no šiem diviem variantiem, uzliekot uz svaru kausiem, ir ticamāks? Nu, pagaidām jau visi ieņēmuši ļoti ciets pozīcijas abas puses, gan ja mēs skatāmies attīstības par frakcijas vadītāju teikto vakar tepatās studijā. Nu, tā bija ļoti stingra pozīcija, Nacionālās apvienības paziņojums ir stingrs, bet pats galvenais tas atslēgas vārds, nu, tad tā ir premjera problēma, un premjers ir Kanādā, un pagaidām, kā mēs redzam, nu, kaut kādi tad liela lēmumi nav. Es domāju, ka viņš visdrīzāk, mums būs jāsagaid, ka viņš atbrauc
prāts un saprot to lietu uz vietas. Es domāju, ka viņš centīsies samierināt šajā gadījumā to situāciju, bet nu, es vairāk teiktu tā, ka nu, ministrei varētu gadīties, ka būs jāiet. Vai tas, nu, Jūs redzat tas... kādu potenciālo kandidātu viņas vietā, kas varētu nākt? Nu, te ir akal tādi politiskie manevri, pa priekšu cīnās pa to ministru, pēc tam, nu, ka saprot, ka nevar noturēt, tas sāk domāt, kā risināt šo jautājumu. Un tur akal partijai attīstība parādās akal iespēja. Tur varbūt var likt kādu jaunu profesionālu, kurš savu var ļoti labi parādīt un kļūt pa jauno kādu politisko līderi. Nu, tas tāds ļoti, varbūt, cinisks, bet politiskā procesa izmantošana, jo politiķu vajadzībām vienmēr ir bijusi ciniska. Ja runājam par Nacionālo apvienību, 4,5 mēneši ir palikuši līdz Saeimas vēlēšanām, vai šis Nacionālās apvienības demisijas pieprasījums varētu kā garantēt, nu, piemēram, viņu reitingu pieaugumu pirms vēlēšanām? Protams, ka reakcija bija diezgan, nu, visā sabiedrībā bija diezgan liela par to, kas notika, bet par garantijām 5 mēnešu pirms vēlēšanām runāt ir gaužām būt bezatbildīgi, jo nekas negarantē. Un es domāju, ka mēs var redzēsim vēl dažādas izmaiņas, dažādas perturbācijas ap šo jautājumu. Līdz ar to tas var būt šobrīd īstermiņā, bet nu, tas nekādā veidā negarantē neko oktobrī. Jā, nu un jāteic, protams, šīs nedēļas notikumi arī ļoti spilgti iezīmē to, kāda ir daļa sabiedrības, neliela daļa, bet tomēr ļoti, ļoti skaļa un Krievijas Kremļa propagandas kanāli arī ļoti aktīvi ar lielu prieku, jāteic, izmantoja šos kadrus, cilvēku, citāds. Ļoti iespējams, ka arī šodien mēs nezinām, kas notiks Vecrīgā, bet nu, ja tur kas notiks, tad noteikti arī propagandas kanāli būs klāt. Mēģinās darīt visu, nu, kas nu, tiem tīk, lai parādītu sev labvēlīgā gaismā. Un, protams, šajā kontekstā jau atkal ir jārunā par to sabiedrības vienotību, šķelšanos un vispār dialogu kaut kādu. Nu, tā pirmā lieta ar tiem cilvēkiem, ko arī televīzijā rādīja, ar tiem tur dialogu nebūs. Nu, nebūsim naivi, bet tā labā ziņa, ka viņi nav daudz, un tas, ka mēģinās visādi uzfilmēt un parādīt, ka tās ir tautu masas un milzīgi nemieri, pat ja kaut kas notiks. Nu, tas nav nopietni. Mēs runājam par nelielu cilvēku grupu. Tas ir, nu, ja mēs skatāmies uz propagandu. Un otrs puses mums arī jāpaskatās pašiem uz sevi. Mums arī nevajag ekstrapolēt to lietu. Mēs arī tik ļoti cenšamies nu, katru noservisēt, ka mēs aizmirstam par to sabiedrības vairākumu. Par tiem cilvēkiem, kas ir sametušies pieminekļa novākšanai. Par tiem cilvēkiem, kas atbalsta Latviju. Līdz ar to es domāju, ka nu, te nevajag mums pašiem mētāties no grāvi uz grāvi. Un šajā gadījumā nu, pieejam pragmātiski. Tie skaiti nav lieli, tad cilvēki nav daudz. Būtībā atklāt sakot, es domāju, drošības iestādē būtu jāzina viņi vārdā, uzvārdā, kur viņi strādā, kas ir viņi radinieki, kur viņi dzīvo. Nu, un tad arī ar viņiem arī jāstrādā. Nevis tagad mums visiem jāservisē, kā tik komfortizēt šos cilvēkus, kā tu mēs tagad padarīsim, lai viņi justos labāk. Nu, nepanāksim mēs to, būsim reāli. Sociālajos tīklos šobrīd organizējas arī nu, tāds latviešu gājiens. Parādīsim, kas ir kas mūsu zemē. Kā jūs redzat, vai šobrīd tur arī nav kādi riski nu, tādām asām reakcijām? Nu, te ir. Jā, nu, es domāju, ka tas ir tas policijas darbs, lai kāds neizdomā uztaisīt kādu kautiņu. Bet es tomēr teiktu tā, ka tā pieredze rāda, ka nu, Latvijā ir ļoti grūti izraisīt kaut kādas šādas lietas. Ja mēs skatāmies arī to pašu žurnālistu pieredzi, kas ir gājuši pat diezgan nedraudzīgā vidē, nu neskrien tur uzreiz ar kulakiem un neviens nesit pa degu. Un tāpēc es domāju, ka ja, pat pie nelielas policijas un drošības iestāžu piepūles, es domāju, ka tas visam būtu jānotiek mierīgi. Tad tiktu galām. Bet nu, tiešām jā, neliels laiks ir atlicis Saeimas vēlēšanām. Kādiem vārdiem jūs raksturot, kāds būs šis četru mēnešu laiks jā, pirms vēlēšanām? Tā būs priekšvēlēšana kampaņa. Tā būs cīņa par varu un cīņa par balsīm un prātiem cilvēku. Un, galvenais jāatcerās, visi līdzekļi ir labi, lai iegūtu varu. Un tas ir tas, kas ir parasti politiķu prātos un to cilvēku, kas kandidē. Tāpēc nevajag brīnīties un nevajag izdarīt pārsteidzīgas secinājumus par politiķu paziņojumiem. Vai līdz Saeimas vēlēšanām tik pieņems lēmums par pieminekļa tālāko nākotni? Es domāju, tas spiediens politiskais ir tik liels, ka jā. Es neteiktu un neprognozētu, ka viņš tiks aizvākts, bet nu, vismaz tā juridiskai bāzē būtu jābūt visai gatavai savādāk. Tas var ietekmēt sabiedrības politiskos lēmumus oktobrī.